Sveiciens visiem jaunajā studijā. Šis ir mūsu viens no pirmajiem stāstiem. Stāstiņš ir par ainu arhitektūru un suņiem. Piedalās mūsu raidījumā Noira, suns 4 gadi, sieviete, franču izcelsmes vārds, bet latviete. Notrieca uz šosies pagājušā rudenī, ķepiņa lēnām sadzīts, sāk staigāt arī uz šīs satriektās ķepiņas, bija stienīts un citi jautājumi, bet to raidījumā astas jūs varēsiet noskatīties kaut kad, tā ka Noira paliks slavena. Bet vēl ir Noiras saimniece, Noira, to ir grauz droši šie, kuras ir vēl mums, reku vēl viens. Un ir Noiras saimniece, Anita Neilandē, pazīstama Aiņu arhitekta Ventspils pusē un Bulduru dārzkopības puse no absolventiem, atcerās jaunības dienas un Anitu kā pasniedzēju. Mazāk svarīgs fakts ir arī mana māmiņa. Bet un vēl mums ir Lauba, kas ir nopelnīt pagātā Aiņu arhitekta, bet krietni jaunāka. Un varētu teikt paudze pa vidu. Bet jautājumi tātad par suņiem sūtiet, zvaniet visu, mēs šodien runājam ainu arhitektūru un suņi. Un kas tad ir nākamajās 3 minūtēs svarīgākais projektējot dārzu, ņemot vērā suņus? Lauma. Pirmkārt, ņemt viņus vērā. Tas ir svarīgākais. Noskaidrot, ir suns vai nav? Noskaidrot, ņemt vērā. Un sunim ir jāprojektē, jāņem vērā viņu tās vajadzības, tomēr, kur viņš staigā, ko viņš grib, cik viņš liels un tam līdzīgi. Sunim ir sava daba un suns ir, kas dzīvo istabā uz dīvānu, bet suns ir, kas sargā teritoriju. Un tie suņi, kas sargā teritoriju, tiem ir jādot tā iespēja, ka viņš pa perimetru vai lielākoties gar ielu, viņam jāvar tur pārvietoties un redzēt, kas notiek. Ja tas ir žogs, sēta, tas ir viens, ja tāda dzīvžogu vēl gar sētu, tad ir dzīvžogam jābūt tai brīvai vietai, kur tas suns. Un, nu, ja suns ir liels, tad tai vietai jābūt lielākai, ja suns ir mazs, tad tā var būt mazāk, viņš var izskriet arī pampakšu tam dzīvžogam. Ar to jārēķinās. Respektīvi, tā ir pusmetru plata josla, ierēķinot to, cik dzīvžogs būs liels, tā kā viņš izaugs. Ja dzīvžogs ir brabanta tūjis, tad mums ir metra diametrā, no stādīšanas vietas pusmetrs un vēl pusmetrs metru no stiepļu žoga stādam apmēram tūjis un rēķinam, ka tur būs kopšanas josla un arī sunītim, kur skriet un riet. Un vai skriet un skatīties, ja? Jā, viņš jau lielākoties arī izskries to tuneli, pat ja uz augšu aizaugs tie zari viņa pāri līdz sētē, bet papakšu viņš tur darbosies. Tā viņš, tas tā vadās kā lielie koku uz ielām arī augot, bet ja tur brauc autobuses vai kas, viņa jau to zarus atcērt. Bet tad var nākt stādīt klāt, lai viņš izskrien pats savu to tuneli, San Bernard. Nu viņš ir, nu, tu, viņam vajag to vietiņu, kur viņš izskriet no stumbra līdz tam. Jā, atstāt, ja tu piestādi pusmetrs, ir tīri labi jau, jā, līdz žodam. No, man likās, ka vajag atstāt tā, lai var arī kopt, respektīvi, tas ir pusmetrs, ir, un pēc tam vēl esmu pusmetrs. Bet ir tā, ja tev ir maz tā teritorija, tad tu citreiz jau starp kaimiņiem vispār vienojās tāda vienu žogu uz robežu, un tas ir viss, jā. Ja tas ir žogs, dzīvžogs. Starp labajām kaimiņiem joprojām sarakstā labākais dzīvžogs topā numur viens ir dzīvžoga nav. Tas ir ļoti labi kaimiņi. Bet, ja ir vidēji labi kaimiņi, tad viens dzīvžogs, un ja ir kaimiņi, kas nesarunājās, ir divi dzīvžogi. Lauma. Katram savs. Stīdzīgi tev. Man ir bijuši gadījumi, kad ir šī tā dzīvžogs un ir taciņa, vai ir vieta starp žogu un dzīvžogu, šo te divi iemesli pēc ir suns un gribās pašiem apgriezt nejot kaimiņu teritorijā. Bet tas parasti ir tiešām pavēlis dārs. Jā, un ir bijuši gadījumi cilvēkiem, kuriem ir liela suņa, bet sunim nav nepieciešama taciņa gar žogu. Iespējams, tas ir sugu īpatnības, to es precīzi nezinu. Bet man ir bijuši gadījumi, kad nevajag šo te taciņu un suns neposta dārs. Ir ziņkārīgi un mazāk ziņkārīgi, jā? Pašpiedzīgi. Iespējams.